Jā, redzu. Vēl viena fantastiska personība, ar kuru man ir bijis tas gods iepazīties šajā pusgadā, nedzīvo Latvijā. Viņa dzīvo Anglijā, viņa ir 4 bērnu māmiņa. Jūs paši redzēsiet, un tad jūs sapratīsiet, kāpēc es tik ļoti priecājos, ka viņa šodien ir šeit. Un, Zanīt, man ir liels prieks tevi sveikt, jo viņa ir atbraukusi no Anglijas. Zane Jurgensam! Man šis augusts ir ļoti īpašs ar to, ka es 5 gadus nebiju bijis Latvijā brīvdienās. Un, jā. Un pirmo reizi arī esmu Coral Stories un ir brīnišķīgs pasākums. Ir liels gods un prieks būt šeit starp jums visiem jaukajiem un ka mēs visi domājam vienādi. Un mums ir viens ceļš, ko mēs ejam. Un ar Coral es tiku iepazīstināt jau 10 gadus, pirms 10 gadiem, bet man tas absolūti nemaz neinteresēja, es tikai ha-ha pateicu, nosmarījos, un domāju, jā, kārtējos brīnuma produktus. Tā kā arī tagad citreiz, kad es saku, piemēram, citiem stāstu piedāvāju, un saka, jā, tā nevar būt, nav tādu brīnumu produktu, ārsti zina labāk. Un tā es arī pasmējos, aizmirstu to visu, un ir tā, ka dzīve jau laukam tiešām ir, tiešām piespiež, ja? Mainīt, domāt savādāk, atkal caur slimību, un šoreiz tā bija mans meitas veselība. Viņai sākās nelieli situmi uz rokas, kurus es ignorēju, domāju, nu nekas jau īpašs, nekas jau briesmīgs, uzmetās, aizies, nekur nekas neaizgāja, sākām apmeklēt ārstus. Esmu vienmēr ļoti akli uzticējusies, ļoti uzticējos ārstiem, jo es tiešām ticēju, ka viņi zina labāk. Un izstaigājām ārstus, ārsti teica, nu ar to ir jāsamierinās, tātad mums viņai bija eksēma. Un ārsti teica, to ir jāsamierinās, ar to ir jāsadzīvo. Centāmies sadzīvot ar visām smērēm, zālēm, bet eksēma sāk izplatīties un sāk iet uz otras rokas un tā tālāk. Un es vienkārši mammas intuīcija, es arī aicinu citām mammām uzticēties savai intuīcijai, un ja jums intuīcija saka, nav īsti, nav riktīgi, tad nebaidieties mēģināt kaut ko citu. Un es arī klausīju savai intuīcijai, un es sapratu to, ka man kaut kas ir jāmaina, kaut kas tiek darīts nepareizi. Ar 4 bērniem gada gaitā es biju apaugus ar 2 milzīgām zāļu kastēm, un man likās, ka es jau esmu laba mamma, es rūpējos, es esmu gatava ar zālēm iet kaujas gatavībā, jebkurā dienaktas stundā. Bet bērni turpinās slimot vienā laidā, jā, un tad es sapratu, ka kaut kas nav galīgi kārtībā. Arī man starp citu pašai eksēmi bija 20 gadus uz rokām, visu laiku slēpu savas rokas, pat no manas mammas. Un, kad mamma vienreiz ieraudzīja mans rokas, viņa sāka raudāt un teica, es taču nevarēju domāties, ka tev ir tik šausmīgi, man bija jēls, viss. Un ārsti teica, nu, tev droši vien alerģija no ūdens, nepieskaries ūdenim, nedara neko, nu, kā tas ir iespējams. Un vienkārši to visu pamazām laikam mejot, tu saprot to, ka kaut kas nav riktīgi, kaut kas ir jāmaina. Un tā ir, kad parasti, jā, šeit viņai, es nezinu, vai varu labi redzēt, kas meklē, tas atrod. Un es uzgāju arī sociālajos medijos, uzgāju, kad ir Coral Club produkti, sākām viņus lietot, jo arī es tieši tāpat kā daudzi domā, nu sliktāk jau vairs nevar būt, ir daudz, kas izmēģināts, daudz, kas jau ir izlietots, sliktāk nevar būt.
un sākām lietot. Ļoti ātri bija rezultāti, un vienā reizē man meitiņa, mēs atkal dzerām koralvitamīnus, un viņa saka, mām, paskaties man uz rokām, un viņai tīrs rociņas, un mēs savus divus, ak, Dievs, tā kā laimējušas miljonu būtu, tik laba sajūta, ka tev bērnam vienkārši ir beidzot. Viņai nav jāslēp rociņas ar garām rokām, mūžīgi drēbs vai kaut kas tāds, un viņai bija tā, ka patiesībā bija ne tikai eksēma, kas bija mūsu pirmais galvenais mērķis ar to cīnīties, bet viņai vēl plus arī nāca skolā problēmas mācīties, koncentrācijas problēmas, redzes problēmas. Vēl bija, absolūti mums bija problēmas liels ar rēšanu. Viņa varēja 3 stundas bakstīt šķīvi un neko neapēdīs, jo es gribu tikai saldumus un neko citus, kaut vai 3 dienas neēdīšu, bet es neēdīšu to ēdienu. Un tas viss mums ir uzlabojies, viņa man tagad ēd, viņa viss ir kārtībā. Mēs esam šausmīgi laimīgas, un plus arī ir redze uzlabojusies. Acu ārsts mums tagad vājās brilītes būs jānēsā. Un jā, un tad es, kad mums bija pirmie ļoti labie rezultāti, tad es savā priekā un laimē, zinot, ka ļoti daudz cilvēku tāpatās cīnās ar acu problēmām, īpaši bērni, sāku dalīties ar citiem cilvēkiem, tieši ar savus meitiņas rezultātiem, un tieši tā arī ir, ka tieši tas stāsts uzrunā cilvēkus, jo ja tu vienkārši pliki stāsti par to produktu, cilvēks domā, nu, neticu. Bet, kad tu uzrunā ar to savu stāstu, ar savu personīgo pieredzi, viņš ir kaut kāds klikšķis. Un tieši tā arī man bija tā laima arī palīdzēt vēl citiem cilvēkiem. Un šeit tālāk, jā, maziņš šajā te bildē. Bērniņš jau principā jau no pavisam maza vecumiņa, jau ādiņa arī pilnīgi jēlumi. Mazajam vajadzētu vienkārši priecāties un ēst pienu un smaidīt, bet reāli ir diskomforts. Un tagad ir tā, ka puisītis ir pilnīgi, es viņu pati redzēju, bija atbraukuši ciemos. Apstāvot neviens ārt, viņa ļoti viss ir burvīgs rezultāts. Un tāpatās arī blakus bildītē puisītis Markus. Viņi cīnījās no 2 gadu vecuma, cīnījās ar alerģiju un eksēmu, un ķermenīts bija noklāts nenormāli. Viņš bija vairāk, ka viņš, ko saraksts bija milzīgs, ko viņš nevarēs. Ir vienkāršāk pateikt uz viens rokas pirkstiem, ko viņš varēja ēst. Un tagad tas zēns ir absolūti pilnīgi, var teikt, vesels. Turpiņ, protams, lietot koroļu produktus, bet viņš tagad jau ēd arbūzus, zemenes, pilnā mutēm, tomātus, ko viņš gadiem nedrīkstēja ēst. Mamma, kad stāst ar to, viņai nāk raudiens, jo tā ir tāda laima, ka tos bērns beidzot, tu viņam var veikalā ieiet, tu viņam var nopirkt to zemeni, nevis tu viņam var pateikt, to tu nevar, to tu nevar, to tu nevar, tu var vienu meleni. Viss. Tā ir tiešām laima. Un ja mēs varam palīdzēt šeit katrs vēl kaut vienam cilvēkam, tad tas jau ir jau šausmīgs vērtīgi, ko mēs darām. Un pavisam nemanot un arī nepretojoties, arī esam šeit nonākusi jau kā biznesā, jo ir iespēja būt ar bērniem, un tev ir iespēja vēl arī palīdzēt citiem. Un kas man ļoti uzrunāja, tas, ka mīlestība, daba un biznes var iet rokā. Un tas viss kopā strādā. Un nevis mēs šeit tiešām cenšamies nokrūst kādu produktu, bet mēs reāli mainām cilvēku dzīves, un mēs tiešām palīdzam. Un ir labi mums, un ir labi pārējiem, visiem kopā ir labi. Neraudis, arī raudošu. Un ir liels gods, un laime tiešām, es jau atkārtoju vārdu, laime tik daudz reizes, bet ir tik labi,
Jūs visi pazīt, jūs visus zināt, un man ļoti arī ir interesējis mācīties un klausīties arī, kā jau minēja, kas minēja, ka varēja aizmigt ar auskaņām ausīs, ka tu vari klausīties un klausīties tās lekcijas un vēl nav pietiekoši, jo tas viss ir tik interesanti. Ja man pirms tam vienmēr likās kaut kas skaišs, bet esmu piešķi, kaut kas skaišs, bet esmu piešķi, tad tagad jau tu reāli, tu pats jau vari tam bērnam palīdzēt, sev palīdzēt, un tu reāli jau tāds pats sev, nu tu cilvēks esi, vai ne? Un tas ir baigi forši. Un mēs varam vienkārši baudīt dzīvi, vai ne? Beidzot, vai ne? Un es pēc ātrāk. Istenībā, tas ir tāds prieks, ka cilvēks istenībā, man liekas, Zana arī ir tāda sajūta, ka viņa atbrauc un mani viņa bija redzējusi, bet nevienu pārējo viņa nebija nekad satikusi dzīvē, ja? Nevienu no jums. Bet, man liekas, tu saki, man jau tāda sajūta, ka es pazīstu Jūri, kad es pazīstu Ivetu, Velgu, tur Evitu, ja visus. Jo, man liekas, mēs esam tik tuvi kaut kā ar šito visu lietu paliekam tādi tik tuvi dvēseles radinieki, ka mēs jau varam saprasties bez vārdiem, attālums mums nav šķērslis, viss notiek, vai ne? Paldies tev, Miņš, ka tu atbrauc, un paldies par to, ko tu dari, un Zana ir arī jauna sasnieguma biznesā, un es ceru, ka tu turpināsi būt ar mums, un darīt to, ko tu dari, jo nav lielākas laimes kā veseli bērni un veselas ģimenes, un tā tālāk.